Kas ir izņēmums, kas ir ielikts. Man tāda neliela pieredze bija tāpēc. Es tā sapratu, ka jūs toreiz daudz norunājāt, bet tās opcijas tādas. Jā, tad jau tā izvēlēt, un kuru pieliks, un kuru bija. Tā ir tas ir pievienības. Mēs tad varbūt arī Lato labs varam pēc pie vienu nointervēt. Man ir pāris jautājumi vienkārši, kas saistīti ar tādām, nu teiksim tā, baumām, kas cirkulē par interviju ar Ingu Lūdu, kas tika dievīzē dienu. No, jūs pilnīgi noteikti varat man atsūtīt jautājumus un tad mēs vienosimies. Jūs taču necerējāt mani šeit satikt, vai ne? Ko lūdzu? Jūs taču necerējāt mani šeit satikt, tad es jums nebija tādu plānu. Atsūtīt jautājumus, bet jūs esat jautājumus korekti, viss kā parasti. Jūs tā gribat rakstiski atbildēt? Nē, es vēlos pirms saņemt jūs jautājumus. Labi, es nosītu. Nē, labi. Tos jautājumus ir tieši saņemt, jo ir tik iespējas mums kaut ko saprast, papūtot un tā. Ko mēs priekšām, tas ir tā grūtāk, ka mēs uzreiz atradīt. Par tādiem diezgan veciem notikumi. Un tur sanāk, mums no kaut kāda 17 ar 18 gada, jā, tas periods. Nu, tas periods, jā, bet... Bet vispār jau arī tas pat, tas ir labs tev cik gads, un tas nebija pārējā man noliec. Nē, es viņu arī izslēdzu, lai man nezvanās visu laiku. Izslēdzu līdz un trešiem jūtu. Ah, šī tā ir kāpēc jums iekšā? Jā, viena ir otru. Es to vārdu gribētu. Tā mazīt šitā lielā. Nē, ziniet, ka tur iesies. Nē. Aizvēršu jums teicu, muguras un vienu tādu svārtību pakaušu. Šitā te, un te arī būs. Jā, te arī būs. Jā, tātad jautājumi saistīti ar kriminālu procesu daļā, kas ir izdalīts no vidi izmeklētā krimināla procesa, nosūtīts šobrīd prokuratūrai, kur jums un vēl divām personām ir izdzīvs apsūdzības, tā mēs no prokurors apritām, pārējām divām personām par atbalstīšanu. Jūs tādā ziņā, es saprotu, esat, teiksim, tādu, nu, centrālā figūra šajā lietā, jo uzņēmums Arsam, kurā jūs esat valdes loceklis, pēc prokuratūras.
darbojas un arī, nu, visi izmeklētāji ieskatījumi ir nomaksājis valstī gan pievienotās vērtības nodokli, gan uzņēmuma ienākuma nodokli, nu, kopā sumējot, tur sanāca kaut kādu 107 tūkstoši eiro, kas nav samaksāti nodokļos no Skirārsā. Es saprotu no prokurora teiktā, ka tā, nu, teiksim, tā tas pārnakums ir tas, ka ir tikuši, nu, tāda runes, es pieņemu, ka ir par šīs ēkas apsaimniekošanu, ka ir dibināti dažādi mikro uzņēmumi, kas nav PVM maksātāji, kas faktiski atradušies jūsu kontrolē. Nu, tur var, teiksim, redzēt no uzņēmuma reģistra, ka uz jums ir pilnvaras rakstītas, gan arī, ko prokurors mums apstiprināja, ka tātad no vienas IP adreses ir nu, faktiski šo te uzņēmumu darbību kontrolēta. Nu, tātad prokurors ieskatā, šo uzņēmumu bija jūsu kontrolē, taču patiesībā uzņēmums jāsam, bija jāsamaksā pievienotās vērtības nodoklis par šiem te nomas pakalpojumiem, bet šī te nauda, šīs te plūsmas ir organizētas caur mikro uzņēmumiem, un tātad nav samaksāts nodoklis valstī. Vai jūs arī šādi saprotat šo apsūdzību, vai es esmu kaut ko pārpratis, neesmu ir galam sapratis, un kāda ir jūsu attieksme pret izražīt apsūdzību? Tur īstenībā ir pārprots diezgan daudz, bet es sākumā gribētu, nu, es pats saprotu, kāda ir tās intervijas pateicē nolūk, un kāds tas mērķis, lai es runātu, cik detalizēti ir jums interesanti. Es gribēju saprast, jums kā sabiedriskās televīzijas pārstāvjiem, jūs droši neatceraties 21. gadā to sižetu, ko es pieminēju par Ivo Leitānu, kas ir veidojies kolēģis. Un tur vida augstām personu Bodiņš bija nopludinājis informāciju no vida krimināla procesa. Viņš stāstīja tajā sižetā tajā pašā de facto par šo pašu lietu, ka ir nozīdzīgi iegūt līdzekļu legalizāciju vairāk 100 000 apmērā, ka ir iesaistīts daudz personas, daudz uzņēmumu, ļoti viskaut daudz un ļoti daudz ar nozīmumu. Un tad viņš solīja, ka līdz tā gan beigām būs tas pārkāpums tā kā jau virzīgs vai tālāk, būs virzība, būs rezultāti. Nu, tad pienācīs pirmā gada beigas, tad es toreiz gads pagāju, un kas nenotika, lai jums tā kā nelikās interesanti toreiz interesēties, kas ir noticis, kāpēc Podiņš ir tas, kurš šobrīd vairs nestrādā vidā, jo viņš atklājas par korupciju saistībā. Bet kāpēc nenotika tas, ko viņš tā kā Latvijas televīzijā solīja un prezentēja kā tādu lielu procesu un par to jums rezultātu, un tas nu bija klusums. Nu, kāpēc jūs tā neinteresējāties par to? Par to, kāpēc tā? Jā, nu, kāpēc tā nebija interesi no televīzijas, nu, kur tā kā sabiedrība informēt, kāds process ir virzies, jo tur bija ļoti skaļš ar daudziem lieliem un milzīgiem tā kā uzņēmumu nosaukumiem. Tāpēc tā televīzija plusvēja, nekas nebija. Es saprotu, ka šī lieta, ne, un kā, kāpēc tagad jūsu brālis, kurš šeit sēž klāt, piebļaus pilnu internetu par to, ka ir organizēta pasūtījuma lieta, tāpēc mēs interesējamies, vai tiešām tā ir pasūtījuma lieta, arī tur ir kāds pamats izvirzīt apsūdzības pret jums. Bet tās ir pamats šobrīd man uzdot jums šo tirādā. Bet kāpēc jūs iepriekš nepilājāt to Podiņu izvirzīt to visu, to skaļo notikumu izklāstu, kur pēkšņi nekas vairs nebija? Jūs tak sakot izmantot. Nu, jā, vienu pirmā. Jūs esat sižetu, kur jūs sakat, ka tā ir noticis, apsūdzētu tādu un tādu. Pēc tam, ja jūs redzat, ka nekas nenotiek, lai gan pretēji solītiem, ko Podiņš solīja, jūs nedarat neko, kā sabiedrības katalīte. Nē, mēs kādu nedēļu rādām dažādas sižetas. Jā, bet par to lietu jūs klusējāt pusotru gadu. Nu, nebija nekāda interese. Jā, ko jūs ar to gribat pateikt? Nē, es vēl jautāt, cik jums tagad tā interese ir par to lietu vispār, vai tieši par ko? Nu, vai tagad par kaut kādu mazu uzņēmumu nodokļu parādu, vai jūs interesē tā lieta, kas bija toreiz? Nē, arī tā lieta man interesē, bet, nu, es saprotu, ka šobrīd nav daudz jaunas informācijas, ko atklāt. Vismaz publiski ieņem dienestas un prokuratūra nerunā par to, kā sokās izmeklēšana tajā lietā progresas. Bet šajā viņa tā kā runā par to? Nē, nu šeit ir reāli nodota lieta krimināla vajāšanai. Tad tūlī martā sūtīs uz tiesu un jūs ar vēl divām personām būsiet uz uzdoto soli. Parādījās intervija, ka šīta lieta ir tāda pasūtījuma lieta. Jā. Mēs mēģinām noskaidrot, vai tas atbilst patiesībā vai neatbilst patiesībā.
Man, tu te jūs tik daudz neinteresē, tā, vai tu valstī ir korupcija, un vai ir iesaistīts augstākās un personas vidā, debaturā, bet tā, vien uzņēmumu iespējams nodot parās pareizi. Jūs mums īdzētas un uztraukums parādē, ka sabiedrība varētu interesēt par korupciju, bet jums tieši vai kāds uzņēmums no parādā iespējams tāds un... Nē, nu, ko mēs skaidrojam, vai šī gadījumā ir pamats apgalvot, ka šī lieta ir pasūtījuma lieta, un ka tur nav nekāds pamats izvirzīt apsūdzības. Un tas ir... Nu, tad jūs tādā, tā kā juristu iesūkāt, mēģināt izvērtēt to pamatu. Nē, nu, protams, jā, arī. Nā, tad kaut kāds sižets par to interviju, kas pasūtīja dato labs jūrdiebnieku, tas kaut kāds atsevišķi būs. Nu, tas ir kontekstā ar šo te lietu, jo, nu, tātad lūdzu izteikumi par to, ka lieta ir pasūtījums, bija ļoti konkrēti saistīta ar izmeklēšanu pret jums, par jūsu uzņēmumiem. Tas nebija tādi abstrakti apgalvojumi par kaut kādām lietām. Interviju bija konkrēti par un tur vēl, protams, ir jautājums, cik tur, teiksim, tie jautājumi no jautātāja puses bija precīzi noformulēti, nu, jo, tad, piemēram, atbildēs kaut kādas lietas arī neparādās, kas ir jautājumos pieminētas, bet, nu, labi, tas ir atsevišķi tāds. Mm-hmm. To mēs pavaicāsim, cik tur. Jā, bet tad tā sabiedrība televīzija klusājies par šo lietu vilku, tur vairāks nedēļas vienkārši, tāpēc, ka nebija laika kaut vai? Nē, nu, mums ir... Nu, tas tā, mums ir skaidrs notikums, ka dienā prokurors ir iesaistīts noziedzīgā grupējumā, principā. Tas, man liekas, ir nenormāls maksas apsūdzība, un Latvijas televīzija varētu tā kā paskaldīt, bet Latvijas televīzija izskatās, ka ir 7000 nodevu parādu. Varbūt jūs tad varētu paskaidrot, kas jums liek domāt, ka dienā prokurors ir iesaistīts šīs lietas pasūtīšanā, vai kā jūs... Nu, tāds jautājums man netika atsūtīt. Nē, man tika atsūtīt jautājums. Mēs jautājumiem varam likt nonākt. Es jums sūtīju jautājumu, kas apstiprina to, ka šī lieta ir pasūtījuma lieta, ja jūs uzskatāt, ka šī lieta ir pasūtījuma. Labi, tad mēs varam pāriet pie tiem jautājumiem. Nu, bija tātad apmēram 4 jautājumi. Nu, pirmais jautājums bija jūsu atbildība pret... uzņēmumu un 107 000 eiro. Man ir ļoti grūti atbildēt tādu jautājumu, ka jūs uzdevāt, jo jūs pats teicāt par to, kā var uzdot jautājumu. Varbūt nepareizi, nu šis jautājums ietver jau maldību un nepareizi informāciju, bet lai to izstāstītu, tad droši būtu redzīgi kādu stundu un nolasīt lekciju uzņēmēt darbībā. Droši vien, ka tas nevienu neinteresē šobrīd jums naudas formāts vērījumi, bet es domāju, vislabāk saprast to varētu salīdzinot tos pašus kodiņu izteikumus pirms 2 gada ar šobrīd celtu apsūdzību. Un tā varētu arī saprast, cik viņi varbūt pamatot, jo tur nav pilnīgi nekā no tā, ko kodiņš prezidentē toreiz. Tas process tika uzsākts manī par kaut ko citu, pret citām personām, citiem uzņēmumiem vēlākoties, un beigās ir tagad nu, ir pilnīgi cits process, jā, šis nav beigas, tas process ir aizmirsts, viena daļa, kas ir nosūtīta tālāk krimināla vajāšanai. Jā, bet tā ir procesā jau nekas nenotiek. 2,5 daļa pagājuši ir un nav principā pilnīgi nekas. Tām personām, ko toreiz minēja, nav pilnīgi nekas. Ir sapublicēts process, šīs konkrētais pret sievu Arsenu par it kā 107 000 nodokļu nomaksu, nenomaksu, kurš ir par 5 gadu periodu vidies, ka tātad katrā gadā varētu nebūt nomaksāt 20 000. Un tas ir tieši tas, kas ir pēkšņi uztaisīts kā liels noziegums, lai gan viņš pilnībā nekam neatbilst no normatīviem aktiem. Viņš ir pilnībā sapublicēts un tikai liek papildus radīt aizdomus par to, kas ir nopublicēts šajā intervijā, ko jūs pieminējāt. Kāds ir īstais mērķis šim, jo jūs arī man tagad jautājat, sakarā ko? Vai sakarā Lato labs jūrlietnieku vai sakarā Lato labs? Nē, es jautāju, pirmais jautājums, es pavaicāšu arī par jūrlietnieku un Lato labs, bet pirmais jautājums bija ļoti konkrēts par izdalīto kriminālu procesu, kur jums ir izvirzītas apsūdzības, kā jūs uz tām raugaties, kā jūs varat paskaidrot, kā jūs viņas izprotiet, ko prokuratūra jums pārmet? Es viņas neizprotu, jo šī apsūdzība, neiedzinu, tas detaļās nav pamatota praktiski ar kādiem normatīviem aktiem, kāzijas advokātu un auditoru, kas to ir iepazinušies un lieku visiem, kas ar to iepazinušies, saprast tikai to, ka tās apublicētu. Nevienam nav pat citu viedokļu. Tāpēc man ir tieši tāds pat. Tās apublicētu lietu, acīm redzot,
laikā ietekmētu vai ierādītu savu vietu, vai kaut kas tam līdzīgi grūti pateikt pagaidām. Jūsuprāt, tad jūs, kā es saprotu, esam valdes loceklis, kurš arī tagad nodarbojās ar uzņēmumu faktisko vadīšanu, es varu saņemot naudu par mums pakalpojumiem caur mikro uzņēmiem, nenorādot tātad par PVN, nenorādot darījumus, par ko jums būtu jāsamaksā pieejam tās vērtības nodokļus, ka neesat nevienu likumu banku pārkāpus un viss, kas bija jānomaksā, nodokļos to esam ir nomaksā. Tie jau atkal ir tādi sīki un detalizēti jautājumi būtu. Atkal es saku, ka būtu vajadzīgi vismaz pusstundu vai stundu to izskaidrot, bet pilnīgi noteikti visi no tie aktika ievēroti, jo tur kārti savādā. Visi darījumi deklarēti, un kārti ievēroti, viss skaidri un atklāti un caurspīdīgi. Vairākas gadus vienam ar to nebija nekāda problēma divot, un tā strādā pusē uzņēmumu Latvijā, manuprāt, izmantojot dažādas nodokļu režīmas, dažādas uzņēmējums veidus, tas viss ir atklāts un legāls, un tur vispār nav nekādu iebūtu, par to vienu bijuši nekā nekā. Tas nav nekas neparasts, un nav nekas neatbūstuši no viņiem apiem. Jūs domājat šo te dažādu mikro uzņēmumu dibināšanu, viņu likvidēšanu pirms tiek sasniegts noteikts atgrozījuma līmenis, pirms izveidojušies nodokļu parādi. Tāda, kas piesaista uzmanību, tas, ka šie tie uzņēmumi ir, ka faktiskā jūs kontrolē caur pilnvarām, vai es pareizi izprotu, ko prokuratūra saka, ka tātad jūs arī nodrošināt, teiksim, nu, caur, nezinu, jūsu datoru, vai kā tiek arī šo tie uzņēmumu darbību nodrošināt, tas, nu, ir... Tas absolūti atbūs nekādiem patiesībai un notikumu gaitai, un tos viss redzam deklarācijās, uzņēmu reģistrā, kas šī informācija ir pilnīgi aplauga. Nav notikusi tikai likvidēšana, vai nodokļu vienoksāšana, vai, kā jūs saucāt, IP adreses, nu, par to, kas nav zināms, un tie vienkārši sapublicēti fakti, kas iespējams ir cēlušies, nu, prokurors pats rādīja Romalu Gonzoviču advokātu iesniegumu ieņēmu dienas kā 20. Gadā. Skaidri un gaiši rakstīts. Es kā cietušais krimināla procesā vēlos, lai jūs stukājumi viņš to iesniegtu ģenerālo prokuroram. Lai jūs atrodat informāciju par Lato Labs, Vendo Labs un viņu radiniekiem, jo tur varētu būt kaut kas aizdarbīt. Nu, šis ir sākums pavisam. Un nu, rezultātā ir mēģinājums, acīm redzot, atrast kaut ko, jebko. Nu, jūs man to tagad sakat, bet nu, tā faktībāši nav. Tie ir viegli pārvaldāmi. Es neesmu nekāds uzņēmums likvidējis vai nemaksājis nodokļus, un tas neatbūs patiesībā vienkārši. Un to, ja kurā tiesā lieta aizies tiesā, tas tur skaidri atklāsies. Un, diemžēl, šobrīd šais status man nav tiesība aizstāvēties, jo pagaidām ir tikai prokurora uzstādījums. Bet tiesā jau viss būs redzams un pārbaudāms. Jā, bet jūs sakat, ka jūs neesat šos te uzņēmumus kontrolējis arī? Nu, piemēram, uzņēmums, kur ir lieta, jāņem katrs punkts, ir tik šausmīgi daudz, tur tās nians, nu, jūs domāju, jūs nav ne juridiskā, ne grāmatūras, tā pieļaut pēc tā jautājums priežot, kā jūs pajautājāt. Nu, tas jautājums ir vieta ar pildēnu informāciju, varbūt tur prokurors ir to nodevis kaut kā jūs sadzirdēt tā, bet tur jau jautājumu var, es neredzu uz jautājumu, kas ietver nepareizi to jautājumu būtību. Kas ir nepareizi? Nu, vienkārši būtu pateikt, kas ir pareizs. Nu, kā pareizs? Nu, tad man ir jāpierakst, ko es teicāt, jūs redz atkārt to te jautājumu. Nu, mans jautājums bija, vai jūs tad noliedzat, ka jūs kontrolējāt šos te mikro uzņēmumus, ar kuriem tika organizēt maksājumi, piemēram, uzņēmumus. Nu, par kādiem uzņēmumiem es runāju. Par uzņēmumiem, kur amatpersonam bija ģeci, nepildot seglīte. Kurš bija sagatavojis pilnvaras no jums pārstāvēt viņu uzņēmumu vārtā. Nu, kas no uzņēmuma reģistra redzams? Man nav zināms par kaut kādām pilnvarām. Jūs laikam jautāt kaut kādas juridiskas lietas. Nē, nu mēs redzam, ka reģistrāvē pievienotiem dokumentiem. Nē, tas nav pilnvara. Nē, uzņēmuma reģistrā ir dokumenti. Nē, uzņēmuma reģistrā parādās tātad dokumenti, pilnvaras, kur var redzēt, ka ģirts reglīte
jūs pilnvaro, piemēram, pārstāvēt viņu jautājumus, kas ir saistīti ar konkrētiem uzņēmumiem. Jā, un kas tur varētu būt nozīmīgs? Nu, es vaicāju, vai jūs tikai šo informāciju noliedzat, ka jūs būtu kontrolējis šos uzņēmumus, jūs tikai mēģinājāt. Bet es jau atbild uzņēmums kontrolēt tas, kam viņš pieder, vai kurš ir valsts loceklis. Nu, loģiski, kas gan cits var kontrolēt uzņēmumus. Kā savādāk ir būt? Jā, ne, nu, jūs nebijāt, nu, tur es sapat attiecīgos uzņēmumus, jūs tikai nebijāt. Nu, tad lūk ir atbild, varbūt. Bet es kontrolēju uzņēmumus, man pieder, vai kur es labi uzņēmumus, nu, mēs gājam, kā. Bet, nu, es saprotu, ka prokuratūra pēc liecībā, nu, tas ir ne jau tikai pēc tās informācijas, kas ir publiski pieejama, bet pēc liecībām, pēc skatīšanā izņemtajiem dokumentiem, pēc informācijām no datu nesējiem ir konstatējusi, ka daudz uzņēmumi kontrolēt no vienas IP adreses, kas, es saprotu, ir saistīta ar jums. Bet ko jūs sauc par kontroli tagad arī? Nu, tā es domāju, jautājumu, kas ir kontroli. Nu, es domāju dažādu grāmatvedības informācijas iesniegšanu vai uzņēmu faktisku vadīšanu, pārskaitījumu, naudas darījumu, veikšanu un tam līdzīgi. Tātad jūs uzskatāt, piemēram, uzņēmu Latvijas Energo, ja tur ir grāmatveži un juristi, kas skaita naudu, un juristi, kas sastāv līgumus vietas reģistru, tātad viņi kontrolē uzņēmumu, nevis Latvijas Energo prezidents. Nu, bet tas tāds loģisks, tāds lokāls. Skaidrs, ka uzņēmumi ar grāmatvežu, kas veic norēķinus, skaidrs, ka ir juristi, kas iet uz reģistru. Nu, loģiski, kāda būtu tā ir kontrola. Nē, nu, nu, tas ir absurds tādas izteikumus, un es domāju, ka tiesā tas viss arī, ja prokurors tiešām to izīs tiesa pēc visu šī, kas te tagad ir uzpaldēts, tad tiesā tas tiks pilnīgi vienozīmi konstatēts, un arī es domāju, es ceru, ka jūs painteresēties par to paitu, painteresēsieties un sapratīsiet, nu, nevis pēc tam, atmetīsiet roku šai tēmai. Tur būs viss skaidrs, jo šobrīd to visu vērtē, es saku, tad jāņem liekas materiāli, katrā konkrētā gadījumā jārāda pirkstu, šitas neprez, šitas neprez, šitas neprez. Auditori iesniedz prokuroram konkrētu aprakstu par visām tām kļūdām, kas tur ir pieļautas, prokurors nav vispār to rēģēt. Nu, nav tad jūtēs. Nu, tad kāds ir jautājums. Nu, tā situācija ir šobrīd. Vēlāk mēs varbūt saskarsimies ar to, kāpēc viņi tādi ir pajautāsi. Jā, nu tas viens no jautājumiem, ko es arī sūtīju, ir saistīts ar to, vai jūs arī uzskatāt, ka tā lieta ir, teiksim, tā pasūtīta, nepamatoti pret jums uzsākta, un, lai jūs varat minēt, tad kāds konkrēts norādes pierādījums, kas to apliecina. Nu, man liekas, tad atkal jāatgriežās pie tās pašas intervijas, ko jūs pieminējāt, kas pasūtīja Latvijas jūras liepnieku. Un tur ir izmeklētāji, kas skaidri un gaiši pasaka to visu, kāds no to. Manuprāt, tie ir vistiešākie pierādījumi, jo tā ir nu, gan augsta valsts un persona, kaut ir bijusi, kas tieši to uzsāka no pašiem pirms sākumiem, ir 20 gadu pamatoties un Zoviča iesniegumu. Viņa tā, kas to sāka. Tur bija rīzes arī no Brīkmanas prospekts uz tā iesniegumu, redzējis un Zoviča iesniegumu. Odiņa, Jaunzemes, Lūras un Štālberga, un kur viņi visi šobrīd ir. Vienīgā, kas paliks uz Jaunzemi, pārējie visi ir atbrīvot namatu vai paši aizgājuši saskaņā ar sakarā visādiem korupcijiem darījumiem. Vai tas nav pietiekoši pierādījums? Saliekt kopā Lūras interviju, saliekt kopā visus šos cilvēkus, kuri jau ir aizturēti vai atstājuši amatu tieši dēļ līdzīgām pasūtījumu galva lietām, kādas vēl pierādījumus jūs gribētu? Plus vēl tas iet kopā lieliski ar visu to, ko es pieredzēju, un mani radinieki un kolēģi pieredzēja kratīšanu un aizturēšanu laikā. Tur ir vesela virkne pretiesisku darbību. Uz katrā objektā, katrā vietā ir kaut kas. Nu, pierādījumi nenormāli daudz, tāpēc ir diezgan dīvaini, ka jūs nevis interesēties par to korupciju valsts pārvaldē, bet jūs meklējat kaut kādus iemeslus, ka varbūt kāds tiek apmelots, jūs neprasat nevis tūpām, ne Jaunzemē šos jautājumus, jūs prasat vienam uzņēmumam nelielam, kuram ir sapublicēts klimatpras, bet jūs neprasat konkrēti tie personāžiem, kas iesaistīti. Un jūs nemeklējat, kurš ir pasūtījuma autors. Jūs meklējat? Problēma tā, ka Lūra pati ir apsūdzēta citā korupcijas birojā, nu, proti tāda, kā cik viņi ir uzticami kā liecinieci, ja viņai pašai lieta, un iespējams viņa mēģina kaut kā paglābt sevi. Turklāt viņa jau pati nekādus pierādījumus nemin. Vienīgais pierādījums ir viņas saruna ar
Kristīna Prusaka Brinkmani, kur noliedz no šāda informācija, ko... Viņi ir noliegusi publiski, jā? Nu, mums viņi to ir noliegusi, jā. Mums to kā nav jūs esat jautājuši, viņš ir noliedzis to. Ko tieši? Nu, kāpēc viņi nāca jāndzēm ar lūri un saskanīja šo procesu? Jūs jautājāt ģenerāla prokurora? Mēs vēl viņam neesam pavaicājuši. Mēs pavaicāsim, jā. Jo bet ļoti vienkārši... uz prokuratūru jau ļoti bieži, tātad, nu, teiksim, kā izmeklētājs sadarbojās un iet pie prokuroriem ar konkrētām lietām un tur kopā organizē nu, izmeklēšanas gaidu. Jūs atkal pierēta to, ka jums jurisprudences nav nekāda sakara, jo tas ir kategoriski aizliegts tā darīt, kā jūs tikko sakat, ka viņi tā normāli dara. Varbūt Latvijā arī tā dara, bet tas ir kategoriski krimināla procesa pārkāpums, tā nedrīkst darīt. Par ko arī runa, kas saviet vienojas prokurors, izmeklētājs, represīvā iestāde par kaut konkrētu pasūtījumu, tad viņi atnāk sarunā to darbu. Tas tieši tāpēc ir aizliegts. Jūs sakat, ka tā drīk darīt? Nē, šobrīd nu, tas, kas ir zināms, ka ir iesaistīja tiešo priekšnieku vīzes, nu, kas ir normāli krimināla procesa uzsākšanai. Tas ir normāli, bet tieši kaut kur saskanāt procesu vadības, iešana pie citas iestādes vadības. Ņemot līdz izmeklētāju, tas jūs prāt tikko teica, ka tas normāli. Labi, tad izstāstīja, kurš pie kura ir gājis. Nu, es jau klāt nestāstīju. Nu, bet jūs tad apgalvojat to. Bet kāpēc man jāstāst lūri, tad viss jau izstāstīja. Viņi bija mani izmeklētāji. Viņi saskārās pašā sākumā ļoti... Visi ļoti var redzēt no paša sākuma. Arī tās darbības, kur veic viņa un viņas komanda, bija absolūti pretiesiski sadrukās, to visu ir konstatējuši un atzinuši par tādām. Tas jau liecina par to pasūtību raksturu, ka nebija pamata nekādai tajā darbībai, ko viņi veica. Reāli pamata nebija. Jūs taču tagad to redzat pagājuši 2,5 gadu no tā procesa uzsākšanas. Tajā procesā nav nekas noticis. Viņiem vajadzēja vienkārši datu nesējas ar informāciju tieši tas, ko Lūra mini intervijā. Konkrēti žurnālistu, publicistu, dators. Tos arī momentā atdēja vienīgi. Pārējie dators, viņi satiem, kad nav slēgt iekšā, viņi pat nav izjaukts. Nu, tās lietas, kas pilnīgi pierāda to, ka tas ir pasūtījums, ka to vispār jau nevajadzē. Nu, un to, ko jūs minētu par to, ka ir tā kā aizdomās turam persona, ka viņā, tā kā, ja viņi kaut ko saka, tas uzreiz ir tā kā mēli varētu būt momentā vai kā, jūs to domājat? Nu, proti tas, ka viņa nav konkrēti piestādījis un kāds pierādījums, kad būtu apliecināts, ka viņai kāds būtu spiedis. Nepamatot izmeklēt šo lietu, nu, tas intervijā nekur neparādās. Nu, varbūt, ka viņai tādi ir, tas jau jāprasa jums ir viņai, jā, diez vai viņa vienkārši tāpat to teica, pie tam tas lielisks saskana ar visu to pārējo procesu gaidu. Gan ar to sākšanu, gan kurš kādu iesniegumu iesniedz, uz kā pamata sākās, tas iesniegums jau saturnie par tiesu informāciju, par ko būs atsevišķi krimināla procesa par tiesniedzē. Tur ir virkni pārkāpēju no pašu sākumu, un neviens prokurors arī nevar pamatot, es viņam prasu visāds jautājums, kāpēc tas, viņš saka, es nezinu. Viņš saka, es nezinu, bija izmeklētāji, tad bija citi izmeklētāji, Čērņi, viņš saka, pie mans jau nonāk gatavu lietu. Jautājot viņam. Nu, tā situācija ir, viņš jau arī nezinu. Viņš jau uzraugušies prokurors no paša sākuma. Jā, bet viņš man saka, man ir 50 lietas, nu kā tad es varu visu pārbaudīt, es tur klāt nestāvu, es neesmu vainīgs, ka nepieaicināju ratīšanu advokātu. Viņš saka, ka es nezinu, nevarēju būt klāt. Es nezināju. Nu, tas sīkas nianses. Tādus varētu saskaidīt kāds 30, ja jūs interesētu. Bet jūs laikam ir cits mērķis. Nu, nevis noskaidrot to visu, bet atrast kaut kādas, nu, nav zināms, ko īsti. Nu. Bet šobrīd nekādi konkrēti pārmetumi saistībā ar to pārējo daļu, kas atrodas ieņēma dienestā, pret jums tā kā nav izteikti. Kāds jums tur ir stāstuši šajā? Bet jums jau droši vien būs arī prokurors, kas vēl tevis izstāstīt, tad ne? Nu, prokurors par šo lietu ļoti maz runā. Nu, tāpēc? Nu, tāpēc, ka tā vēl atrodas izmeklēšanas stadijā. Bet jums uzdodošu jautājumu, liekas, tā kā, man liekas, atbildi jau ir skaidri, 2,5 gadu laikā. Nu, kur nomainījās izmeklētāji vēl pa vidu aizgāju, ar tik atstādinātu dēļ korupcijas. Nu, viņu tik atstādinātu. 20. Nav zināms, par ko man konkrēti, bet viņa tika atstādināta pēc, apmēram, 2 gadiem kopš procesa uzsākšanas. Jā. Nu, tātad 2 gadu laikā, ja neko nav varējuši atrast, jūs tā kā domājat, tas nav atbildes jūs jautājumu? Nu, tā pietikuši liela svarīga lieta, kas tika pusē Latvijas kratīšanas, cik es sapratu, nekad vairāk tāds nav bijuši tik liels skaits. Un 2 gadu laikā nekas netrast, tātad varētu būt komisijas jautājumu, kas tas notiek. Manuprāt, viss ir skaidrs, kas tas ir noticis un kas tur šobrīd ir. Nu, nav nekas atrasts.
Prokurors jums to atzina, nu, ka nav. Nu, viņš neatzina, ka nekas nav atrasts. Viņš teica, ka vēl ir nepieciešams izmeklēt. Nu, bet diviem gadiem nevar izmeklēt, manuprāt, diezgan dīvāk. Nu, mums nevar būt dīvāk. Ilgāk, zinot, kā iestādes izmeklēt citus procesus, šis divi gadi nešķiet ļoti ilgi, bet jūsuprāt, tā lieta tā arī beigsies, ka nekas ka nebūs līdz apsūdzībām netiks tajā pamatlietā. Man ir grūti spriest, jo man nav zināms, ko viņi īsti izmeklē, jo attiecībā par tām personām, kuras es tur atpazīstu tajā procesā, nu, man nav zināma nekā pārkāpums varētu būt veikt. Manuprāt, tas ir iemesls, kāpēc līdz šim. Tur jau nevajag vārdu ilgu laiku, lai kaut ko ieraucīt. Es apskatīju deklarācijas bonusus un skaties, ir vai nav. Bet tur tak ir sarakstīta virkne visādu Latvijas lielāku uzņēmumu. Man grūti spriest par viņiem, kas tur varētu notikt. Man pat nav savojums, kā viņi tur iesaistīt. Rīgas attiksme un vēl visādi. Man liela mīkla. Par Rīgas attiksme mēs nezinājām, varbūt pastāstīt vairāk. Es nevaru pastāstīt vairāk, jo tas ir, es vienkārši redzēju to tiesas lēmumā par pratīšanām. Tur bija tāds saraksts uzņēmiem. Liela, Latvijas lielākie visādi uzņēmumi. Bet tas jums jāprasīt, man pēcnes iestāties. Es varu izpalstu informāciju. Bet es saprotu, es nezinu, vai Arsenam, vai kādam citam jūsu uzņēmumam, ka tam ir bijuši dažādi līgumi ar farmācijas, piemēram, uzņēmumiem, un tad tur, teiksim, tas, kā tiek Lato Labs un Jurgas lietnieks iespējams ir iesaistīti šajā te izmeklēšanā, ir, un tas, ka ir bijuši pārskaitījumi no ar viņiem saistītām firmām, tātad uz, nu, piemēram, uz Arsenu vai uz citiem uzņēmumiem, kurus jūs esat kontrolējis un kur tiek pārbaudīts tās naudas plūsmas, vai samaksāt visu nodokļu, vai nav noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizāciju notikusi. Nu, tas ir tas, ko prokurors mums stāstīja. Tas jūs izmeklēt uz 2 gadus? Nu, es tā saprotu, jā. Vai jūs varētat nu, izstāstīt par šiem te darījumiem, jo, nu, teiksim, ar Lato Labs un Jurdi Lietnieku, kādas pakalpojumus jūs viņiem esat sniedzis vai viņi jums ir snieguši, nu, kas varētu būt pamats kratīšanas ripot arī pie viņiem? Man ir grūti iedomāties, nu, pirmkārt, tā kā jau neatbūs patiesībā, ja tur tie fakti kaut kādi par tiem pārskaitījumiem. Otrkārt, man grūti iedomāties, kā tos pārskaitījumus, kā jūs teicāt, farmācijas kompānijas, kā viņus var sasaistīt ar kaut ko noziedzīgu, tad jau farmācijas kompānijas arī bija jāpret, kaut kā nav dzirdēts. Nu, kas atkal nav saprotam, tā nav nekādas konsekvences, atkal, jo tiek iepīti daudz un skaļi visādi uzņēmu nosaukumu. Bilēks nav nekāda vispār virzība par šo lietu, nav nekāda jautājuma, nevienam nekas nav jautājums šos vairākus gadus. Nevienam, nav nevienas savas liecinām. Nu, manuprāt, atkal norāda uz to pašu korupciju un uz to pašu pasūtījumu, jo jūs vārdiem runājat, nu, kur ir pierādījumi, ka tas ir bijis kaut kas pamatots, ka jūs prasat par lūru, ja? Kur viņiem ir pierādījumi, ka tas viss bija pamatots. Pagājuši 2 gadi konstatēt darījumu plūsmas ir elementāri, tas ir 10 minūtes. Kontus uzņēmums, mūsu šobrīd banku sistēmā viss ir tik caurspīdīgi, kā nekāda deklarācijas, viss ir rēdējs, lursaps, bankas, ko var darīt 2 gadus. Nu, jūs varat izskaidrot? Bet ja jums uzdod jautājumus? Nē, neviens nav uzdod jautājumus, neviens, nekad. Izkratīja, visu paģēma, visus terorizēja un pēc tam pazuda, viss. Un tā, ka kāds gribēja arī liecināt, pateica, nē, tādu liecību jūs nepieņemsim. Nu, neviena neinteresē, tiks vairāk. Datori, fleškas, nu, viss. Datu nesēja saprat no prokurora, ka tas tātad izņemto mantu saraksts ir uz kaut kādām 170, ja nekļūdos lapām. Jā, tikai dažas lapas ir aizņemt datu nesaiti, ka tur ir nu, kaut kādi dokumenti. Jā, zinot, kāpēc? Jā. Tāpēc, ka viņi tos dokumentus, viņi zina, kā viņi darīja, viņi negribēja ņemt un skatīties katru dokumentu atsevišķi. Viņi visu savā lielā maisā visu, ko ieraudzīja, nu tā pavirši. Un tad vērtēja, un tad visu tādu spēršu tādēļ apakaļ. Tikai viņi labi aprakstīt datoru to maisu. Nu, ko viņi izņēma pa īstam, ko ielikt tur iekšā, nav zināms, jo viņi jau paņēma vienkārši iemet maisā. Nu, jūs interesē detaļas. Tāpēc arī ir tas atkal resursu tērēšana, cik viņi mēneši pavadīja aprakstot un grūti iedomāties, bet viņi atsūtīja tās sarakstus, ko viņi izsniedz apakaļ. Neko no tā viņam nevajadzēja, nekas no tā nebija vajadzīgs, bet viņiem to visu vajadzēja kaut ko savākt. Nu, viņi nevarēja ņemt tikai datoru nesēt loģiski. Tāpēc viņi paņēma dokumentus, nu, par to, cik palīdži bija tās kratīgšanas izpārnījas, teikšos.
nu, varu izteikties, bet jums nav tāda informācija, lai to visu publicē. Labi, skaidrs. Jā, bet Latvijas lapsim jūs jautājot atreiz par tām darījumiem, par tā ziņā. Nu, tos jautājums vēl iesniegt. Man arī grūti atbildēt, jūs sakat par kriminālu procesu, uzdodat tik sīks jautājumus par tik veciem uzņēmiem. Nu, kā var atbildēt normāls cilvēks to? Bet jūs tikko izsniegt apsūdzības. Tur jau ir ierakstīts tikai cipari par nodokļu aprēķinus. Uzņēmuma sākumu, jā, bet kas kurā datumā, kurā uzņēmumā bija valsts loceklis, kas bija īpašnieks, tad to no galvas nevar zināt. Nu, kā es atbildēju, par pilnīgi skatā filmu ar sistēmu kādus nu, es atbildēšu kaut ko bišķi nepareizi, teiks, ar ekvīt melo. Tādā ziņā grūti ir atbildēt. Jautājums, ko man ir jūs atbildēt. Bet jautājums, jau nav minēts, ko es tagad esat. Jūs uzdodat cik jautājums atbildēt? Nē, tas arī nav korekt. Nav korekt. Jūs sākat prasīt par mikrouzņēmumiem, tur nav neviena jautājuma par mikrouzņēmumiem. Tas ir par apsūdzību. Par ko tad ir apsūdzība? Jūs tev ir apsūdzība atrast, vai jūs piekrītat? Nevis, ka jūs sāksiet izstirzēt visu to apsūdzību. Apsūdzība uz 90 lapām. Nu, tad jau mums, es saku, es jums piedāvāju, mēs ar vienu apsūdzību, to lietu un iziet cauri visiem punktiem. Tas būtu korekti un pareizi. Jūs klausiet apsūdzību, varu klausiet ar mums? Nu, tad man ir atkal viņa apaņem, jo viņa zina nav. Viņš ir tas teikt, mums taipīt līdzi negribat. Nu, elektronisks varbūt ir kaut kur ir. Nu, varbūt atsūtīt. Jo tur klausīšan. Ir tik daudz viss kaut kas, un tieši tas, ko izrividēja arī auditoru. To visu izdēja cauri, pateicin, bet tur nekā nav. Tur ir nulli valsti, man ir šodien. Labprāt, to visu prezentētu, bet tur vai kādu speciālistu, kas tā kā saprastu to arī to. Nē, nulli zaudēja valsts, ja saprotiet, tad, ja jūs skatāties, cik bija jāsamaksā tie mikro uzņēmumiem nodokļos. Nē, tas nav tik vienkārši kā, nu, to nevar izstāstīt cilvēkums no grāmatvedes. Arī man to grūti bija pašam noprezentēt, jo es neesmu grāmatvedes. Pirmā strādā grāmatvedes, visās citās pirmās bija grāmatvedes, viņi to visu dar. Tu nebija viena grāmatvedes? Nu, kā kurās pirmās? Nu. Bet nu, tagad, kas ir... Bet klienti pirmās, kas ir vēl 10 grāmatvežu, piemēram. Viņi visi, vai tad viņi visi ir stulbi? Es prokuroru prasīju, vai tad visi bija dubi grāmatvežu? Vai viņi arī bija atbalstītām grupā? Viņš, protams, skatās, un neko nevar pateikt. Nu. No. Es prasu, kāpēc viņi nav atbalstītā. Viņš arī to nav atbildes. Nu, tāpēc, ka tas viss ir sapublicēts. Viņiem visiem slikās pareizi. Advokātiem liekas pareizi, grāmatvežiem liekas pareizi, auditoriem liekas pareizi. Vienam no četriem lielākiem starptautiskā autoriem slikās pareizi. Vits. Kurš no četriem ir? Nu, man nav šobrīd tā tiesības piesaukts, man tur ja mēs esam. A vītam ir savādāk. Viņi vienkārši paņem ciparus, nebija nevienu konkrētu normatīvu aktu, kas būtu pārkāpts. Un viss, izmeklētā pasaka, ir aizdomas par schēmu, nodod prokuroram prokurors apstāst, nu, tie ir uzdevums no stukādu virzu. Nu, tā tas notiek, diemžēl. Un to, diemžēl, virzīs uz tiesu, tiesa tērē tos resursus, lai to visu izbeigtu, un tad nāksies vēsties par tiem, kas to nākot tērē tiesu resursus. Nu. Jūs esat pārliecināts, ka izbeigts tiesām? Nu, pagaidām arī ticību tiesām, kā vienīgi arī ieviesti instancē Latvijā, kas vēl tā kā strādā diezgan labi. Īpaši nodrāvušā instance. Jā, man ir pilnīgi pārliecība. Nu, ja jūs būtu jurists vēl, grāmatvedis jūs to redzētu, jums arī būtu pārliecība. Es laikam jums nav tādi izglītības, nezinu, kur pilnīgi. Nē, man nav lietas materiāli, es neesmu lietuzinies ar visiem lietas. Nu jā, bet es varētu pateikt, ka pierādījumi, nu, kur tas norādās, ka, teiksim, ka kādā ietekmē bija to uzņēma personas attiecībā pret jums. Nu jā, bet tur jābūt speciālistam, lai varētu to redzēt, vērtēt un mācēt lasīt, vai jums tāds prasmes ir, es nezinu. Jums ir noteikti cits labs prasmes, bet nepietiek ar vienkārši labām prasmes. Tā. Tikai vienīgi. Jā, es aiziešu mājās. Mājās, mums ir klikti. Nu, super. Paldies. Kur man nosūtīt Lato lapsam jautājumus? Uz e-pastu. Kāds jums ir e-pasts? Lato lapsa at gmail.com. Bez punktiem. Bez punktiem.
Un jūs vispār, kas esat, lūdzu, es jūs īsti personiski nepazīstu? Matīs Sorkincāns, Latvijas Skolā. Ah, jā, patīkam. Es tā saprotu, jums viens atpakaļ šodien arī izteicu savu vērtējumu. Jūs ieliksiet viņu arī vērtījumā? Nu, viņa vērtējums tādā mērā saskanēja ar to, ko jūs teicāt. Jā, tas arī bija... ir tas, vai jūs tādas lietas arī ielikat, vai jūs ieliksiet? Nē, nu, mums ar viņu bija... Jo, piemēram, jūs atvienās pārtraukšu, bet Leitnām kungs ielikas tikai to, kas uz to brīdi atbilda, acīm redzot, atkal lasot to pašu interviju, kas atbilda tam kaut kādam... Nu, vai viņš to darīja speciāli, vai ne, es nezinu, bet tāpēc prasu, vai jūs jau šie trī vērtējumus, ka tā nu būtu... Mums ar advokāti bija nepilnās tādā. Nā, tā bija nepilnās. Nu, labi. Piezvanīt arī tā, kam citam advokātam jūs interesē. A kurš ir advokāts, lai grāmatadē jūs advokātam grāmatadē? Es teikšu, kāds viņai es varu savu pateikt. Viņai nezinu. Ne? A kā ar viņu var sazināties, jo mums viņas iedot savu? Es labprāt taupītu viņas nervus, viņa ir tāda tomēr sievieta gados, bet tāpēc vismaz neizrādīšu iniciatīvu dodot savu telpu. Nebūt viņas telpa numuru, tas nebūtu īsti korekti. Viņa tā ir šokāt no tā visu, jo vairāk tāpēc viņa saprot to arī. Nu, viņa te kārstās tikpēc un to es pamatoju. Nu, viņa ir vēl grūtāk, tāpēc, ka es tur tā paņos grāmatlužiem un viss, bet viņa tad tas saprot to specifiku. Nu, tāpēc viņai vēl grūtāk, un viņu es vismaz negribu teikt, viņai kaut ko prasīt. Viņa varētu pateikt, viņa kaut ko glīt. Labi, paldies, mēs ārādīsim pašu, es ārādīšu kolu.